Nekas tev nepaliks no maniem pirkstu galiem. Tas tikai pieskaršanās brīdis, mazs. Nāks diena un ar cilvēkiem un paliem. Tā mani atkal projām aizmazgās. Nekas tev nepaliks no tā, kā paskatījos. Varbūt kādreiz tik acis piemieksies. Un kādos vientulīgos brīžos trijos. Trīs acumirkļi atkal garāmies. Nekas, neko, nekam. Trīs mazas brīži. Dievs dod, lai tevim gaismu neaizsedz. Un varbūt vienīgie, un varbūt tīši, tik maziņi, ka tikai viņus redz. Lai tavas pēdas pļauj ejot nejūt, kā iedur dadzes strežu buras. Nekas, lai nepaliek, viss bija garām ejot. Un arī garām ejot nebija nekas.